Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 24. Nodaļā. To dienu vai stundu neviens nezina, ne dzeņģeļi debesīs, nec dēls, vienīgi tēvs. Jo kā bija Noas dienās, tā būs arī cilvēka dēla atnākšanas laikā. Jo kā bija tajās dienās pirms plūdiem, tie rīja un plītēja, precējās un tika precēti, līdz Noā iegāja šķirstā, un tie nenāca pie saprašanas, līdz sākās plūdi un aizrāva visus. Tā būs arī cilvēka dēla atnākšanas laikā. Tad divi būs uz lauka, vienu paņems, otru atmetīs. Divas malas maltuvē, vienu paņems, otru pametīs. Tādēļ esiet nomodā, jo jūs nezināt, kurā dienā jūsu kungs nāks. Bet to saprotiet, ja nama saimnieks zinātu, kurā sardes stundā zaglis nāks, viņš paliktu nomodā un neļautu tam ielausties savā namā. Tādēļ esiet arī jūs gatavībā, jo cilvēka dēls nāks tajā stundā, kad jūs negaidāt. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepretim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Vai jūs zinājāt, ka cilvēka operatīvajā jeb darba atmiņā ir vieta tikai 7 informācijas vienībām? Respektīvi, tikai tik niecīgi informācijas daudzumu mēs katrā konkrētajā mirklī esam spējīgi paturēt prātā un apstrādāt. 7 informācijas vienības. Bet mēs taču saprotam, katrs konkrētais mirklis, kuru mēs nomodā piedzīvojam, satur krietni daudz vairāk informācijas. Pamanīsim to. Piemēram, šobrīd mēs atrodamies baznīcā. Šeit ir 10, 100 dažādu detaļu, ko pamanīt. Interjerā, arhitektūrā, nenormāli daudz informācijas apkārt. Jums blakus sēž cilvēki. Katram no viņiem, viņu vaipstos, apģērbā, ķermenī ir 10, 100 detaļu, ko pamanīt. Šajā mirklī jūs klausāties mācītāju, kurš izrunā 10 dažādus vārdus, kas jāsavirknē kopā, lai aptvertu teiktā jēgu. Šajā pašā mirklī katram no jums apziņā vienlaikus parādās dažādas domas, idejas, atmiņas, izjūtas, kam visam savā starpā var būt visai maz kopsakara. Bet mums ir tikai 7 informācijas vienības vienlaikus mūsu operatīvajā atmiņā. Kā mēs vispār spējam kaut ko uztvert, saprast, funkcionēt. Izrādās, mēs izmantojam gatavus trafaretus un klišejus, kas lielā daudzumā ir uzkrāti un glabājas mūsu zemapziņā. Piemēram, atnākot uz mūsu baznīcu, mums vairs nav jāpievērš uzmanība katram sīkumam, kā te izskatās, kur kas ir novietots un tamlīdzīgi. Mēs izmantojam jau gatavu bildi ar nosaukumu Tornkalna baznīca. No vienas puses, tas mums ļauj taupīt uzmanību un apziņas resursu un pievērst detalizētāku uzmanību tai informācijai, kas mūs interesē.
No otras puses, šādam procesam, šādam uztveres procesam ir arī ēnas puse. Ar laiku mēs tik ļoti pierodam pie konkrētām bildēm un trafaretiem, ka neesam spējīgi pamanīt izmaiņas reālajā vidē un reālajos apstākļos. Piemēram, to, kā laika gaitā kaut kur ir nolupusi krāsa, kaut kur palikušas netīrākas sienas un tā tālāk un tā joprojām. Lūk, šie uztveres un atmiņas ierobežojumi, šī gatavo trafaretu un bilžu izmantošana attiecas uz absolūti jebkuras informācijas apstrādi. Tajā skaitā arī garīgas un reliģiskas informācijas apstrādi. Piemēram, laika gaitā mums ir izveidojušies visnotaļ gatavi klišejiski priekšstati par tādiem jēdzieniem un notikumiem, kā Jēzus piedzimšana, viņa krusta nāve, ticība, pestīšana, Kristus otrā atnākšana un tam līdzīgi. Tā vietā, lai iedziļinātos detaļās, pievērst uzmanību detaļām, izpētītu, apziņas un enerģijas taupīšanas nolūkos, vieglāk un ātrāk ir izlīdzēties ar jau gataviem noteiktiem trafaretiem. Ja mums jautātu, ko nozīmē jaunajā derībā aprakstītās laiku beigas, cilvēka dēla atnākšana, kā tas notiks, kas tur būs, kā tas izskatīsies? Un hops, mums katram galvā ir jau puslīdz gatavas bildes un schēmas. Taču mēs pamēģināsim šodien nedaudz pievērst uzmanību pašiem tekstiem, kas par to runā. Mēs pamēģināsim pievērst uzmanību šīm atsevišķajām detaļām. Un paskatīties, vai tās gatavās bildes ir tieši tādas, kā par to runā paši Bībeles teksti. Marka, Mateja un Lūkas evaņģēlija kā iemeslu Jēzus pārdomām par tā saucamajām laiku beigām min brīdi, kad viņa mācekļi ar tādu zināmu lepnumu pievērs viņu uzmanību Jeruzālemes tempļa varenībai, uz ko, kā mēs atceramies, Jēzus atbildēja ar diezgan skarbiem vārdiem, te akmens uz akmens nepaliks, kas netiks nopostīts. Un piedāvāja ļoti satraucošu ieskatu cilvēces un sabiedrības nākotnē. Mūs visus gaida grūti laiki, bet, viņš saka, tas jums ļaus par mani liecināt. Arī par liecināšanu daudz cilvēku apziņā ir izveidojušies dažādi klišejiski priekšstati. Taču kādi no jums varbūt atcerties pirms pāris svētdienām šeit pat dievkalpojumā, mēs spriedām, ka liecināšanas svarīgākā iezīme un izpausme varētu būt mīlestības un labvēlības pilna klātbūtne līdz cilvēku dzīvēs un praktiska palīdzība viņu grūtībās un vajadzībās. To apstiprina arī Jēzus teiktais, ka pienāks sabiedrībā tādi laiki, kad daudzi kritīs apgrēcībā un viens otru nodos un viens otru nīdīs. Un tādēļ, ka ļaundarība vairosies, mīlestība daudzos atzisīs. Nu skaidrs, ka naida un ļaunprātība vidū vislabākā liecība par Kristu būtu sniegt cilvēkiem mīlestību un praktisku labvēlību. Un Jēzus saka, kas izturēs līdz galam, tas tiks izglābts. Un šis valstības evaņģēlijs tiks pasludināts visā pasaulē par liecību visām tautām. Un tad nāks gals. Nu lūk, kad naids, agresija un nodevība kļūst par normu,
Kristus sekotāju uzdevums ir palikt uzticīgiem mīlestības aicinājumam. Izturēt mīlestības un labvēlības pieeju dzīvei un līdz cilvēkiem līdz galam. Un es tikai atgādināšu to, kas itin bieži no šīs kanceles ir atkārtots, proti ar galu šeit nav domāts gals kā visa esošā beigas. Jaunās derības vārds telos nozīmē gala mērķi, piepildījumu. Kad labā vēsts par Dievu mīlestību ir izturēta līdz galam, kad tā ir sasniegusi visus cilvēkus visā pasaulē, tad šis process ir sasniedzis savu gala mērķi, savu piepildījumu. Nu, ja tā tēlaini varētu salīdzināt, tad tikai romantiskās filmas beidzas ar laulības ainu. Reālajās attiecībās laulība brīdis ir svarīgs, taču tikai starpposms tālākai kopdzīvei un tālākai izaugsmē kopā. Līdzīgi varētu sacīt ar Dievu valstību. Arī tā ir labvēlības un mīlestības pilna kopdzīve, tikai šī vārda tādā visplašākajā nozīmē. Un varbūt tieši tādēļ apustuls Pāvils arī lieto laulību metaforu, lai paskaidrotu Kristus pieredzes un ticības būtību. Taču nonākt līdz gala mērķim nebūs viegli. Un šajā ziņā Jēzus ir realists. Viņš šo procesu salīdzina ar Noā laika kataklizmu. Un interesanti, ka tieši šis vārds, kataklizma, ir lietots, lai aprakstītu Noā dienās notiekošo. Tā bija visaptveroša kataklizma. Jā, mēs zinām, vecajā derībā notikušais ir aprakstīts kā ilgstošu lietus un milzu plūdi, kas aizskalo savā ceļā visu dzīvo. Taču atliek palasīt psalmus, lai saprastu, ka dažādas dabas katastrofas diezgan bieži tiek izmantotas kā viegli uztverami un saprotami tēli, lai izteiktu kādus sarežģītus un ilgstošus procesus sabiedrībā un cilvēku attiecībās. Kāds psalma autors runā par to, kā bangas un viļņi veļas pār viņa galvu. Ar to aprakstīdams tos ļaundarus, tos ienaidniekus, kas uzbrūk viņam, kas apdraud viņa dzīvību. Jēzus arī izmanto kādus no šiem dabas katastrofu tēliem, un tomēr brīžiem viņš izsakās arī pietiekami skaidri un vienkārši un konkrēti. Cilvēki viens otru nodos un viens otru nīdīs. Ļaundarība vairosies. Un domājams, ka tieši tas notika arī Noā dienās. Ļaudis rīja un plītēja, precējās un tika precēti, līdz Noā iegāja šķirstā, un tie nenāca pie saprašanas, līdz sākās plūdi un aizrāva visus. Cilvēki kļuva aizvien ļaunāki, agresīvāki un destruktīvāki, vienlaikus neapzinoties, uz kāda ceļa ir nostājušies. Un kā tas jau mēdz ar mums notikt, turpināja izlikties, ka viss ir vislabākajā kārtībā. Līdz vardarbības un naida vilnis sasniedz tādus apmērus, ka Noā un vēl kādiem cilvēkiem, lai izglābtos no tā visa, nācās meklēt patvērumu faktiski neieņemamā cietoksnī. Kā vēstīja vecās derības stāsts, ar šādu rīcību viņi izglābās ne tikai paši, bet izglāba arī visu pārējo dzīvību šajā pasaulē. Mēs mūsdienās esam pasākuši uztvert sevi un apkārtējo pasauli kā pilnīgi nodalītas, nošķirtas realitātes.
Taču mums jāatcerās, ka senais cilvēks daudz vairāk jutās kā dabas daļa, daudz lielākā mērā apzinājās savu atbildību šīs pasaules dzīvības, kārtības, līdzsvara uzturēšanā. Tas ir līdzīgi, kā mēs taču nemēslojam savā dzīvojamā istabā un ik pa laikam mēdzam šo to pieremontēt tur. Tā senajam cilvēkam visa daba bija viņa dzīvojamā istaba. Un tā ik pa brīdim vajadzīgi ir aprūpe un pieskatīšana. Tas ir cilvēka pamat iestatījums jau kopš radīšanas. Dievs tas kungs ņēma cilvēku un ielika viņu Ēdenes dārzā, lai viņš to koptu un sargātu. Tā ir mūsu pamatprogramma. Tad lūk, stāsts par izglābtajiem dzīvniekiem Noāša čirstā ir apliecinājums, ka neraugoties uz absolūti lielākās daļas cilvēku ārprātu, agresiju un vardarbību tur aiz šķirsta sienām, Noā personā ir tomēr vēl kādi saprātīgi cilvēki, kuri apzinās savu atbildību Dieva mīlestības un labvēlības nodoma īstenošanā un šīs pasaules uzturēšanā un tālākā līdzradīšanā. Es uzdrošināšos sacīt, ka Noā stāsts patiesībā nav kaut kas absolūti unikāls. Jo redziet, katrā laikmetā, katrā paaudzē, kaut kur pasaulē ir valstis un sabiedrības, kurās naids un vardarbība kādā brīdī sit tik augstu vilni. Un pamaniet šo izteicienu, ka vardarbība un naids sit tik augstu vilni, ka vienīgais glābiņš ir censties no tā visa bēgt. Vai vismaz izolēties, patvērties kādā ierobežotas pieejamības vietā, vai tas būtu nepieejamās klintīs, meža biezoknī, uz vientuļas salas vienalga. Ļoti interesanti, ka kristietības pirmajos gadsimtos un vēl arī vēlāk viduslaikos šādu funkciju, šādu patvēruma funkciju, nereti mēdz pildīt klosteri. Kad ārpusē plosās kari, kad ārpusē plosās revolūcijas un nemieri, nereti aiz klostera augstajiem un bieziem mūriem, vismaz tur valda relatīvs miers un klusums un patvērums. Vai mēs varētu iedomāties, piemēram, vajā to ebreju slēpšanu otrā pasaules kara laikā, nereti vienkāršu cilvēku dzīvoklīši vai lauku mājas un tajās iebūvētās paslēptuves, tie nereti pārtap par tādām dzīvības oāzēm, kur savukārt ārpusē šos cilvēkus gaidīja droša nāve. Kas izturēs līdz galam, tas tiks izglābts. Un šis valstības evaņģēlijs tiks pasludināts visā pasaulē par liecību visām tautām. Un tad nāks gals. Jā, Jēzus sludinātās un iemiesotās valstības piepildījums nāks tad, kad visi cilvēki beidzot būs piedzīvojuši kaut ko no patiesas mīlestības un labvēlības. Tad būs notikusi Kristus otrā atnākšana, kad Dieva mīlestības klātbūtni būs apzinājies ik viens cilvēks. Kādēļ cilvēka dēla atnākšana tiek salīdzināta ar Noā dienām? Nu tādēļ, ka haosa un ļaunuma vidū Noā aicināja pulcēties vienu vietu visus tos, kur vēlējās dzīvot sadraudzībā un saticībā, vienam otru pieņemot, mācoties vienam ar otru sadzīvot. Jēzus sludinātā Dieva valstība arī dzen ir tieši šāds pats aicinājums. Draudzīgi sadzīvot vienam ar otru. Valstība
ir mīlestības pilnas attiecības. Ne vairāk, ne mazāk. Jā, kādos brīžos pagaidām tā vairāk var izpausties vienā vietā, citos brīžos tā vairāk var izpausties citā vietā. Piepildījums. Gala mērķis būs sasniegts tad, kad valstība būs visaptveroša, kad neviens cilvēks nevarēs sacīt, ka tā viņam nav pieejama. Ikvienam cilvēkam būs pieejamas mīlestības un sadraudzības pilnas attiecības. Problēma būs cita. Līdzīgi kā Noā dienās, iespējams, vienai daļai cilvēku to arī netaps skaidrs. Netaps skaidra Dieva valstības būtība. Viņi nevēlēsies pievienoties tai ļaužu kopai, kas vēlas dzīvot sadraudzībā. Varbūt viņi uzskatīs sevi labākus par citiem, varbūt viņiem šķitīs, ka ir jāturpina vienam otru apkarot, ienīst un uzstāt uz savu pārākumu. Kas to zina, kāda būs šo cilvēku motivācija? Taču Jēzus aicinājums būt gatavībā un būt modriem attiecas uz visiem tiem, kas evaņģēlija būtību jau puslīdz ir sapratuši, kuri jau ir pamanījuši tās nepatikšanas, kurās ar savu naidu un agresiju esam iekūlušies, un kuri grib dzīvot citādāk. Miera, cieņas, labvēlības caurstrāvojošu dzīvi. Jēzus saka, ir vērts šo iekšējo robežu līniju starp naidu un labvēlību sevī pamanīt. Ir vērts izdarīt pareizo izvēli jau laikus, un ir vērts par to šad tad aizdomāties. Jo viņš saka, agri vai vēlu, tur pienāks mirklis, kad būs jārīkojas. Tur pienāks brīdis, kad būs jāizvēlas. Ieiet Noā šķirstā vai palikt ārpusē. Ļauties mīlestības aicinājumam, izlīgumam, draudzīgai sadzīvošanai vienam ar otru, vai turpināt vienam otru ienīst un apkarot. Bet pa to laiku Kristus atnākšana tuvojas. Dieva mīlestības klātbūtne atklājas aizvien vairāk. Vai mēs gribam būt daļa no šādas dzīves? Tas ir tas jautājums. Sen, pirms daudziem gadsimtiem, Dievs cilvēkam teica, es lieku jūsu priekšā dzīvību un nāvi, svētību un lāstu. Tad nu izvēlies dzīvību, kad dzīvotu gan tu, gan tavi pēcnācēji. Bet apustuls Jānis, pēc visa, ko bija piedzīvojis kopā ar savu skolotāju, rakstīja šādi. Mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Āmen.